Mēs maza cilts, mēs būsim lieli tik, cik mūsu griba. Tā savulaik ir teicis Rainis. Un pat ja jums riebjās Rainis, un pat ja jums liekas, ka tas ir mazsvarīgi, Rainis tomēr ir viens no mūsu dižgariem. Bet ne par Raini šoreiz stāsts par dziesmu Putvēji. Dzērāju dziesma, stulba dziesma, kodē visus uz muļķībām un tā tālāk. Šie ir stāsti, ko es esmu dzirdējis mūsdienās no cilvēkiem, kuri paši iespējams zina vēl tikai vienu tautas dziesmu varbūt. Vai nezina neko vispār, bet šādi zākājas par Putvējiņiem. Manas personīgās pārdomas, izejot arī no šī Raņa citāda. Cik liela būs mana griba. Un dziesma Putvējiņi ir par šo gribu. Ka es daru tā, kā es gribu, un man sanāk. Tieši tāpēc, ka es zinu, ko es gribu, kā es gribu un ko es darīšu. Un es šeit negribu iedziļināties visās sīkās detaļās, bet mums ir jāskatās pāri šajā gadījumā. Pāri tām lietām, kas ir, respektīvi, mums ir jāskatās uz simboliem. Nevis uz tiešu tekstu un piesieties ar kādu laiviņu, kurš kur tika atpūsts un kurā krogā kurš dzēra. Šī dziesma ir par gribu, un mēs būsim tik lieli, cik mūsu griba. Putvējiņi ir viena no arī ļoti sen pierakstītajām tautas dziesmām. Putvējiņiem ir milzīgi daudz melodijas, starp citu tiem, kur interesējas par latviešu folkloru un tautas dziesmām. Es ļoti ieteiktu Garmantās LV un citos materiālos pameklēt arī citas melodijas. Ir ārkārtīgi interesantas Putvējiņu melodijas. Viens no senākajiem Putvējiņu ierakstiem Garmantās LV ir vēl no 1800. Gada, kad tas ir veikts uz vaska rituļiem un skaņu čerkstot un brakšķot. Arī vārdi šai dziesmai ir dažādi un tomēr par vienu un to pašu. Bet tātad Putvējiņi dzen laiviņu, aizdzen mani kurzemē, tajā bagātajā, lielajā, tālajā zemē, kurā ir viss. Un mēs būsim tik lieli, cik mūsu griba. Es jums novēlu gribēt. Jo, ja jūs gribat un zinat, ko tieši jūs gribat, tad tas piepildās. Un tas rada mūsu kopējo spēku. Un domājiet simbolos, domājiet pāri, skatieties uz lielākām vērtībām, kā tikai tos graudus, ko jums nober pašā priekšņā. Tā kā gribēt ir viens no dzinumiem.